Re! Viss ēters ir te! Pieaugot cenām un raisoties diskusijām par energoatkarību no Krievijas, šogad daudz runāts par enerģijas taupīšanu. Jaunākie dati rāda, Latvija kā valsts energoresursus tērējusi mazāk. Piemēram, šogad dabas gāzes samazinājumā Latvija ir viena no līdervalstīm Eiropas Savienībā. Mazāk tiek tērēta arī elektrība, kā arī naftas produkti mazumtirdzniecībā. Vairāk stāsta Kriš Kairis. Sākoties Krievijas iebrukumam Ukrainā, energoresursu cenas šogad sasniedz līdz šim neredzētus augstumus. Tieši tas daudzas mājsaimniecības un uzņēmumus mudinājis resursus taupīt. Lielākais samazinājums energoresursu ziņā šajā gadā vērojams dabasgāzē. Šogad pirmajos 11 mēnešos Latvijā patērēts par vairāk nekā 30% mazāk nekā pērn šādā periodā. Samazinājums kopējā patēriņā ir arī elektrībai. No janvāra līdz novembrim patērēts par 3,7% mazāk nekā pērn šajā nogriezienī. Naftas kopējais patēriņš šogad valstī 10 mēnešos pieaudzis par 7,6%. Tomēr, neskatoties uz to, mazumtirdzniecībā patēriņš bijis nedaudz mazāks nekā pērn, norāda Latvijas degvielas tirgotāju asociācija. Patēriņš ir tāds pats kā iepriekšējā gadā ar nelielu tendenci kristies mazumtirdzniecībā no 1 līdz 2% un ar pieaugumu tas, kas ir krāšņu kurināmais degvielā elektrības ražošanai, tas, kas ir domāts tādiem patērētājiem. Bet kopumā varētu teikt līdzīgs gads kā iepriekšējais. Dabasgāzes patēriņa samazinājumā Latvija šogad procentuāli ir starp līderiem Eiropas Savienībā. Patēriņa sarakumu ietekmē dažādi faktori. Gan salīdzinoši silti laikapstākļi, gan arī jau iepriekšējos gados iesākti pasākumi pārējai uz alternatīviem energoresursiem, gan arī gāzes cena. Ilgtermiņā tas, ko es tā kā vairāk atļautos minēt, mēs redzēsim joprojām sarūkošu dabasgāzes patēriņu, bet laikam pieaugs tā daļa no dabasgāzes, kas pārcelsies tieši uz elektrību. Nu, jo elektrifikācija ir tas, uz kurieni nu, mēs tā kā, nu, virzās gan visa ekonomika, gan energosistēma kopumā. Lielā mērā tieši dabasgāzes cenas pieaugums šogad ietekmējis arī elektroenerģijas cenu. Ievērojot taupības pasākumus un ekonomikai atdziestot, samazinājums novērots arī šī resursa patēriņā. Ja skatāmies pa gadu kopumā, tad tas patēriņa samazinājums šobrīd ir lēšams kaut kur starp 3 un 4%. Un savukārt, ja skatāmies jau nu, pa mēnešiem, kā viņš ir veidojies, tad mēs daudz lielāku šos patēriņa ietaupījumus esam novērojuši tieši gada otrajā pusē, kas likumsakarīgi arī sakrīt ar to brīdi, kad bija nu, vēl vienas tāds elektroenerģijas cenu pieauguma vilnis, ar ko mēs visi saskārāmies. Savu ieguldījumu elektroenerģijas patēriņa samazinājumā sniegus arī aktīvā saules paneļu uzstādīšana, kuru īpašnieku uzreiz patērētā elektrība kopējā valsts patēriņā netiek skaitīta. 2022. Gadam noslēdzoties jau katra 50. Latvijā patērētā kilovatstunda ir tieši saules paneļu saražota. Un tas ir liels pieaugums attiecībā pret iepriekšējiem gadiem. Kriš Škairis, Mārs Jurgensons, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.